Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules Kolosiešiem 3. Nodaļas, kur 16. Pantā tā mēs lasam. Lai Kristus vārdi bagātīgi mājo jūsos, pamāciet un pamudiniet citu gudrībā, ar pateicību Dievam dziediet savās sirdīs psalmus, himnas un garīgas dziesmas. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka šajā vakarā Tu atgādini mums kādu brīnumaini svarīgu mūsu dzīves iespēju. Kaut ko, kas var ļoti mainīt to, kā mēs šajā pasaulē jūtamies un kas ar mums notiek. Un tā ir mācīšanās ieraudzīt visas Tavas daudzās dažādās dāvanas, kuras Tu esi mums devis. Ieraudzīt Tavu svētību. Ne tikai to, kur tās trūkst, kur Tavas klātbūtnes ir mazāk, nekā mēs to gribētu. Tās ir tās vietas mūsu dzīvē, kur varam runāt par ļaunumu vai tumsu. Bet ieraudzīt, ka to jau visu mēs varam tā atšķirt un sajust tieši tāpēc, ka mums ir tomēr tik daudz ticis dāvināts un tiek dāvināts vēl arvien. Un mēs esam un dzīvojam tikai tāpēc, ka no nekā Tu esi radījis visu šo pasauli. Pilnīgi visu, ko mēs tajā redzam un ko vispār mēs varam piedzīvot, tā visa ir Tava dāvana, ko Tu esi mums devis vēl pirms mēs bijām. Pirms mēs to varējām kaut kā nopelnīt, visu Tu esi mums vienkārši piešķīris. Un tad, kad mēs sākam to apzināties, tad, kad mēs sākam redzēt un līdzi sajust Tavas dāvanas un Tavu svētību, tad mūsu sirdīs rodas vēlēšanās ne tikai Tev lūgt pēc tā, kas mums ir vajadzīgs, un arī ne tikai lūgt par citiem cilvēkiem viņu vajadzībās, bet pateikties un pārvisam slavēt Tevi, vai kā šodienas lozungs saka dziedāt Tev slavas dziesmas, visdažādākajos veidos godinot un apliecinot to, ko Tu esi mums devis, ka mēs kaut nedaudz to mācamies apzināties, ka mēs tiešām esam pateicīgi, bet pārvisam, ka mēs esam līdz sirdziļumiem aizkustināti, ka Tu, Kungs, mums esi. Jo Tavas dāvanas ir brīnišķīgas, bet vēl brīnišķīgāk ir apzināties, ka Tu mums tās esi devis. Un tas nozīmē, ka Tevī ir visas mūsu dzīves avots. Un pat, ja mums kāda dāvana būtu vai nebūtu, tas vairs nav svarīgi. Ja Tu mums esi, tad mēs zinām, ka līdz ar Tevi mums pieder visas lietas. Un līdz ar Tevi arī mēs piederam Tavai mūžībai, Tavai nākotnē, jo Tu, Kungs, esi no mūžības uz mūžību. Tu esi vienmēr dzīves, un Tevī ir visas gudrības un visas gaismas un skaistuma un labuma pamats. Jā, mīļais Dievs, māci mūs Tevi slavēt, māci mūs sarunāties ar Tevi lūkšanā, nevis lai kaut ko panāktu vai pierādītu, pat ne lai izlūktos Tavu žēlastību par mūsu vainām. Pat ne tāpēc, lai aizlūgtu par citiem, ka viņu dzīvē kaut kas labs notiek, bet māci mums sarunāties ar Tevi tāpēc, ka mēs priecājamies ar Tevi būt kopā. Kā tas ir, ka Tu esi šeit? Te, kur mēs katrs esam savā lūkšanu vietā, lūkšanu brīdī, Tu esi kopā ar mums. Un Tevi ir tādi dziļumi, tādi plašumi, tādi augstumi. Tu esi bezgalīgs un mūsu sirds un mūsu prāts to nespēj pat īsti aptvert. Kur nu pa īstam mēs vispār nespējam pat pietuvoties Tavam noslēpumam? Un tomēr, Kungs, pateicoties Kristum, mēs zinām, ka Tu esi mīlestība. Mēs zinām, ka Tu esi tik labvēlīgs, ka neko neesi žēlojis, lai mēs varētu būt ar Tevi kopā. Un tad mēs jūtamies kā bagātnieki, jo Tu mums esi, un vienlaikus Tu esi pāri visam. Un tiešām Tu vienīgais esi īsta, goda, cieņas un slavas cienīgs. Viss pārējais ir atspulgs no Tavas varenības, bet Tu esi viss avots. Un tāpēc ļauj mums Tevi vienmēr turēt mūsu dzīves pirmajā vietā, ka Tu esi mūsu Dievs un nekas cits, un ka mēs varam nākt pie Tevis, nākt, lai Tevi slavētu un godinātu visdažādākajos veidos. Arī šajā dienā mēs to īpaši lūdzam, ka mēs varētu, Kungs,
nepadarīt mūsu attiecības ar Tevi vienkārši par iespēju kaut kādus labumus dabūt savā dzīvē, bet ka mēs mācamies priecāties par pašu šo iespēju. Kā tas ir, ka mēs Tevi uzrunājam un Tu mūs dzirdi? Kā tas ir, ka Tu esi klāt, ka Tu darbojies, ka Tu esi, un mēs esam kopā ar Tevi, tagad un mūžīgi? Mīļais Kungs, mēs ieliekam Tavās rokās savus mīļos un tuvos. Tev mēs lūdzam žēlastību, jā, visai mūsu zemē un tautai, un visai šai pasaulē. Un tomēr mēs zinām, ka Tu vairāk par mums gribi visiem dot labo. Tāpēc ļauj drīzāk mums priecāties par to, kas jau ir, un paļauties uz to, ka Tev pieder visas lietas, un arī mēs. Šajā noskaņā mēs Tev uzticam visu sevi, dod mums mieru šai naktī un spēku atkal jaunai dienai. Bet pār visām lietām mēs lūdzam Tevi ar tiem vārdiem, ko Kristus mums ir ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.